Profesionālā izglītība šodien iet līdz laikam, izprotot darba tirgus prasības un nākotnes darba tirgus pieprasījumu, šodien tehnikums sevi ietver modernu mācību vidi, zinošus pedagogus, starptautisku pieredzi un darba vidē balstītu izglītību. Zemgales sirdī Jelgavā topošo profesionāļu apmācību īsteno Profesionālās izglītības kompetences centrs Jelgavas tehnikums, kas šodien jauniešiem sniedz iespēju apgūt plašu un daudzveidīgu profesiju klāstu. No 2014. Gada Jelgavas tehnikumā ir veiktas investīcijas RF projektu ietvaros praktiski visās izglītības programmās, un šodien mēs varam piedāvāt jauniešiem apgūt profesiju skaistās, modernās telpās ar kvalificētiem pasniedzējiem un ļoti labu materiālo nodrošinājumu. Jelgavas tehnikums piedāvā tev pievienoties skolēnu pulkam un apgūt vienu no 11 profesijām. Mācību ilgums ir 4 gadi. Jelgavas tehnikumā ik viens spēj atklāt savu sapņu profesiju. Ja tu esi radošs un tev patīk izaicinājumi, vēlmi sevi apliecināt, šeit tu atklāsi plašas iespējas savas personības izaugsmei, jo moderna mācība vide, jauns un darba prasībām atbilstošs materiāla tehniskais nodrošinājums spēj tavu izvēli realizēt praktiskā darbā, lai ar laiku tu kļūtu par pieprasītu speciālistu darba tirgu. Mērniecības tehniķis Jelgavas tehnikumā ir vienīgā vieta, kur var Latvijā apgūt šo programmu un izmācīties par mērniecības tehniķi. Šī programma ļoti, kā saka, attīsta domāšanu, radošo iztēli, un šai profesijai ir ļoti nepieciešami cilvēki uz doto brīdi. Darba tirgū ļoti pieprasīt profesiju. Ar droniem mēs veicam teritorijas apsakošanu un uzmērīšanu, tāpat tās man aiz muguras stāv Teodolīts, ar kuru palīdzību mēs arī veicam topogrāfisko, zemes kadastrālo un inženierģeodēzisku uzmērīšanu. Sekojoši jaunieši, kurus mēs mācam, kļūst ne tikai par profesionāļiem teorētiski, bet viņi arī praktiski, jo viņi šīs zināšanas ļoti nostiprina praksē. Un praksē šo lietu pierāda tas, kad mūsu praktikanti, kas aizgājuši uzņēmumos strādāt, viņi ir palikuši jau otrajā kursā darba vietā strādāt, apvienojot to ar skolu. Labākās algas laikam pelna inženieru komunikāciju tehniki, bez kuriem nevar uzbūvēt nevienu māju, un praktiski mēs neviens nevaram iztikt bez viņu darba, jo viss, kas ir mūsu dzīvokļos, viss, kas ir mūsu mājās, darba vietās, ir garants mūsu dzīves kvalitātei. Man piesaist šī profesija. Tālāk nākotnē arī vēl ir iespējas mācīties LLU Jelgavā, par ko es arī apsvaru, vai arī uz Rīgu varbūt, to vēl jāizdomā. Cilvēki, bērni, visi, kas nāk šeit mācīties, ir ļoti pozitīvi, arī atbalstoši, arī kursā. Ir ļoti daudz pozitīvas emocijas, daudz, kur braukājam un tā. Un arī es varētu pateikt to, ka ļoti labi māc. Nesūdzos, priecājos, ka šeit iestājos. Gan puišiem, gan meitenēm Jelgavas tehnikums sniedz iespēju sevi pierādīt, darboties radoši un attīstīt savu iekšējo potenciālu. Es mācos par viesmīlības pakalpojumu speciālistu. Varu pateikt viennozīmīgi, tas ir dinamisks mācības, gan arī darbs, jo tu vienmēr esi gatavs visam. Tu nestrādā tikai vienā uzņēmumā, bet gan citās uzņēmumas nozarēs. Tāpēc tas ir diezgan ļoti interesants darbs un mācības arī tehnikumā ir ļoti interesants. Neskatoties uz faktu, ka dzīvojam ierobežotos apstākļos vīrusu COVID-19 izraisīto ierobežojumu dēļ, tas nevar būt šķērslis viesmīlības nozares apguvei, jo darba tirgū viennozīmīgi speciālistu pieprasījums nemazināsies. Jau šobrīd tendences liecina, ka turisms un viesmīlība ir un būs svarīgs ekonomikas virzītājs spēks. Dodaties mācīties tieši par viesmīli, jo te būs iespēja visur mācīties, ne tikai tieši par viesmīli, bet arī par viesnīcas darbinieku, tāpēc tas ir diezgan interesants darbs un ļoti ikdienā visur būs nepieciešams. Tomēr, ja sirdī tuvāk ir tehniskā puse, patīk praktiski darboties ar dažādiem materiāliem, Jelgavas tehnikumā ir iespēja apgūt ar būvniecības nozari saistītas profesijas. Es mācoties šeit, tā kā profesija ir apdari darba tehnicis, kas veic apdari, protams, apdari gan ārpusē, gan iekšpusē. Ikdienā mēs varam iemācīties, pieņemsim, uzlabot savu dzīves vietu, atjaunot, tā kā uztaisīt svaigāku. Mēs sākam saprast, kā to vispār izdarīt un kā to izdarīt labāk. Tā kā mums ir pieredze tajā saistībā par šo profesiju. Es teikšu, tā ir ļoti liela atbildība. Šo, ko mēs daram, to vienmēr visi redz savām acīm, tas ir ļoti tuplānā.
un te ir tiešām vajadzīga ļoti liela precizitāte. Darbs ar materiāliem, radošums un sevis apliecināšanas iespējas paveras darbā arī ar kokmateriālu. Koks ir dzīves materiāls, kurā prasmīgs meistars spēj radīt savu stāstu un paliekošas vērtības priekšmetiem piešķirot raksturu un neatkārtojumu unikalitāti. Iekārts ir daudz un dažāds. Ir zāģēšanas iekārts, frēzēšanas iekārts. Ar zāģēšanas iekārtā mēs sadalām materiālu daļās, ar frēzēšanas iekārtā mēs apstrādājam. Mēs spējām maliņas līmējām, maliņu mašīnām. Un atšķirībā, ja vajag vēl kaut ko citu izmantojumu ar rokas instrumentus, lai iegūtu īpašu formas vai dažādas citas. Ir arī CNC aparāti, kad ir kaut kāds īpašs un liels pasūtījums, tad arī var izmantot tos. Jelgavas tehnikumā jau mācos trešo gadu. Šo gadu laikā es iegūstu daudz ko jaunu un uzzinājis daudz ko jaunu. Šo gadu laikā es piedalījies divos krēsu konkursos, krēsa 2019 un krēsa 2020, kur es izcīnīju trešo un otro vietu. Kā arī 2020. Gadā piedalījies starpvalstu konkursā Joiner 2020, kur ieguvu otro vietu. Pašlaik gatavojos Skills Latvija 2021, kur arī ceru iegūt godalgotas vietas. Izcilais Latvijas mēbeļu ražotājs Juris Griķis ir bijis līdzās mēbeļu galvenieku programmas izstrādē un šodien ar prieku atskatās uz paveikto, kā arī novērtē tehnikumu centienus jauno meistaru sagatavošanā. Jelgavas tehnikums ir daļa no manas dzīves. Es tur sāku savu apzināto profesionālo karjeru. No sākuma es biju ražošanas apmācības tāds meistars galvenības vadītājs. Tad man uzticēja arī vēlāk bērnus. Mēs bijām lielajos tirgos 91. Gadā, 92. Gadā kooperatīvas Ozolis jau izauga par lielu uzņēmumu 200-250 cilvēkiem. Spēcīga ražošanas bāze. Un tā kā tagad šī skola gatavo augsts klases mēbeļu galdniekus. Visa bāze ir Jelgavas tehnikumā tāda, lai tur varētu taisīt ļoti mūsdienīgas mēbeles. Ja visens Jelgavas tehnikumā ir iespēja apgūt automehāniķa profesiju, kas audzēkņiem sniedz iespēju izzināt spēkratu mehānismu uzbūvi, to daudzveidību, kā arī apgūt praktiskas iemaņas autoremontā, apkopē un uzturēšanā. Man interesē viss šīs lietas. Un arī daļa tā, ka te ir diezgan attīstīta visa tā infrastruktūra un tehnoloģija, tā arī viegli iemācīties ir. Ikdienā mēs pārsvarā vairāk tā kā skatāmies uz reālām problēmām, piemēram, ka tur riepai kaut kas nav tā kā vajag, tad ir mācāmies kā nomainīt vai uzlikt jaunu vai kaut ko tam līdzīgu. Un ja motoram, tad mums skolotājs paskaidro, kāda ir problēma, piemēram, mums pašiem jāatrod, vai arī viņš mums pasaka, kas ir pa problēmu un parāda, kur viņi ir, un jāiemācās pašiem viņu salabot. Šis viss kabinets pārsvarā tiek izmantots priekš automehāniku profesijas, jo šeit var visur redzēt visu kaut kādu ekipējumu, kas ir domāts, lai simulētu situācijas, kas realitātē var notikt, pirms sāk strādāt ar īstām lietām. Šis ir adaptīvo bremžu sistēmas simulācija tā kā, un viņa var izmantot, lai redzētu to, kā mašīna bremzēs vai riepas lēkās, ja būs atsevišķas kondīcijas uz ceļa, piemēram, slapšs vai slidens vai ir savs. Neapšaubā mūsdienu darba tirgu aug pieprasījums pēc informācijas tehnoloģiju programmēšanas speciālistiem un jomām, kas saistīts ar datoru apstrādi, remontu un uzturēšanu. Programmēšanas tehniķis veic programmatūras izstrādi, darbības pārbaudu un darbības izmaiņas ar mērķi, izveidot funkcionālu un izvirzītajām prasībām atbilstošu vienkāršu programmatūras risinājumu vai tā komponentus. Tieši mācoties par programmēšanas tehnici, ko es varu stāstīt par sevi, tiek parādīts ne tikai parastais kodēšanas darbs, bet arī tie paši dokumentu rakstīšanas darbi, dokumentācijas veidošanas, sadarbība ar kolēģiem un arī tās pašas prakses vietas ir iespēja meklēt pašam, ir iespēja izmantot to, ko skola piedāvā. Ja mazliet pasveinšās un atrod labu prakses vietu, tad arī turpmāk tas var būt darbs, ko apvienot ar tām pašām mācībām 4. Kursā vai arī turpināt jau tur attīstīties pēc tehnikuma. Pēc 4 gadu gandrīz jau tādas kā pieredze šajā skolā esmu diezgan daudz ko apguvis, sapratis un piedzīvojis. Tās visas ir pieredzes, kas sagatavo turpmākajai dzīvē un ļauj vieglāk saprast to, vai tas tiešām ir tās, ko es gribu turpināt vai arī mazliet citādākas lietas.
Darbs ar datoru ir kļuvusi neatņemama mūsu dzīves sastāvdaļa, tādēļ ikdienā ir nepieciešams speciālists, kas ar savu profesionālo darbību veicina un uzlabo datorlietotāju darba efektivitāti. Šos darba pienākumus veic datorsistēmu tehniķis. Jelgavas tehnikumā datorsistēmu tehniķim ir izstrādāta plaša mācību programma, lai apgūtu visu veidu datortehnikas un programmatūras darbībā, to konfigurācijā, diagnosticēšanā un modernizēšanā. Par datoriem man radās interesi jau pamatskolā. Es meklēju materiālus internetā un mācījos visu pašmācības ceļā, bet sapratu to, ka pašmācības ceļā visu nav iespējams iemācīties. Jelgavas tehnikumu es izvēlējos, jo man vajadzēja kādu, kurš man spētu parādīt un pastāstīt vairāk par IT nozari. Šo 4 mācību gadu laikā es esmu guvis pieredzi par datubāzēm, datortīkliem, datoru diagnostiku un remontu, kā arī virtuālajām mašīnām. Prakses vietas man ir bijušas dažādas. Esmu bijis arī praksē Polijā, Erasmus projektā, kur arī ieguvu ieskatu, kā tehnoloģijas ir attīstījušās citās valstīs. Jelgavas tehnikuma apgūstamo mācību programmu klāstā ir arī klienta apkalpošanas speciālista profesija. Mācību laikā audzēknim ir iespēja apgūt sniegto pakalpojumu finanšu operācijas, finanšu pirmdokumentu noformēšanu, mārketinga pasākumu izstrādi, kā arī uzlabot saskarsmes prasmes. Es izvēlējos mācīties Jelgavas tehnikumā, jo šeit tiek dot iespēja reizē apgūt gan vidējo izglītību, gan profesionālo. Man ļoti patīk tas, ka šeit mācoties var iegūt arī praktiskās zināšanas, ejot uz praksi un dažādus jau kontaktus, kas noderēs nākotnē jau meklējot darbu. Lai kāda būtu tava profesijas izvēle, skaidrs ir viens. Šodien profesionālā izglītība paver plašas iespējas ceļā uz izglītību un karjeru, kā arī tev ir iespēja attīstīt arī savu iekšējo talantu, piedaloties sporta aktivitātēs vai atklājot citu savu hobiju. Šeit Jelgavas tehnikumā būs ļoti plašas iespējas pārstāvēt skolu dažādu līmeņu sacensībās, gan pilsētā, gan valsts līmenī dažādos sporta veidos. Ar pusstundām piedalījos volejbolā un tikpat daudz laika pavadīju arī aktu zālē, spēlējot ģitāru un dziedot vokālu instrumentālajā ansamblī. Un tas ir ļoti nozīmīgi, lai veidot gan personību, gan to, kā mēs attīstamies tālāk, jo man tas ļoti palīdzēja saprast, ko es īsti gribu, norūdīt raksturu un parādīt sevi no visām pusēm un parādīt, ka datoriti nav tikai nūģi vai ka tikai mācās, bet arī diezgan daudz sporto un muzicē. Ja būsi aktīvs, radošs un centīgs, tas vienmēr sniegs gandarījumu, kam sekos arī novērtējums, jo Jelgavas tehnikumā audzēkņiem ir izstrādāta arī motivējoša stipendija programma, kā arī jaunieši piedalās lokālajos un starptautiskajos konkursos. Iespēja ir patiesi daudz, galvenais ir prasme un vēlme šīs iespējas izmantot. Ir tāda priekšmeta vai tie darbi, ka liekas, nu labi, būs jau labi, bet tad saprot, ka tas nav tik grūti un varētu uztaisīt vēl labāk, lai dabūtu nākamajā mēnesī stipendiju, tur vēl mazliet augstāku. Visa būšana šajā skolā arī ir diezgan interesanta. Man paveicās, šogad man bija kvalifikācijas prakse, kas nozīmē to, ka es 6 mēnešus atrados uzņēmumā, kuru ir iespēja vai nu meklēt pašam, vai arī izvēlēties jau to, ko skola piedāvā. Un es ieteicu pārbaudīt sevi un apskatīties, cik esi gatavs darba tirgumu. Un no prakses arī diezgan daudz, kas iet uz kvalifikācijas darbu pašā darbā, ko var papildināt. Jo ir tā pieredze, veidojot dokumentāciju, aizstāvēt komunikāciju un, manuprāt, kvalifikācijas darbs paliek nedaudz vieglāks pēc prakses. Jelgavas tehnikums ir iespēja izaugsmei, ļoti lielai izaugsmei. Daudz profesijas un es arī atbalstu to, ka jaunieši nākt un mācītos Jelgavas tehnikumā. Aicinu pēc 9. Klases beigšanas izvēlēties mācības Jelgavas tehnikumā, jo tehnikums nodrošina ne tikai labu profesionālo izglītību, bet arī vidusskolu, un mēs ļoti lepojamies ar mūsu jauniešiem gan tiem, kas sasniedz augstus rezultātus un ir novērtēti uzņēmumos, gan ar tiem, kas paši ir izveidojuši uzņēmumus, un arī ar tiem, kuri turpina izglītību augstskolās. Aicinu jūs
apciemot mūsu mājaslapu, paskatīties un uzzināt par to, ko mēs piedāvājam, un pieteikties konsultācijai elektroniski. Un tad mūsu karjeras konsultants parādīs jums, kādas iespējas katra izglītības programma tehnikumā piedāvā. Ja Jelgava nav tava dzimtā pilsēta un līdz tehnikumam ir mērojams tāls ceļš, audzēkņu ietībām ir pieejama moderna dienas viesnīca, tādēļ izdari savu izvēli, iegūsti labus draugus un apgūsti kādu no darba tirgū pieprasītām profesijām.